Reiz dzīvoja kāds kareivis ar sirdi jaunu, siltu, un ķeizaram viņš kalpoja ar godu un bez viltus. Trīs reizes viņu sadūra, trīs reizes viņu šāva, bet ķeizaram viņš uzticīgs uz dzīvību un nāvi. Te kādu dienu uzzin viņš, trūkst elpa, stājas gaita. Te kādu dienu uzzin viņš, ka ķeizars ir liels maita. Viņš netic tam, bet pierādās, un kareivs prasa, vai tad ir jēga dzīvot, jēga mirt, ja ķeizars ir liels maita. Nu mostas kapos kareivi, cik daudz to ir bez skaita. Vai mirtu mēs, ja zinātu, ka ķeizars būs liels maita? Un kareivīši kazarmās svaid visi vienā kaitē. Vai jēga dzīvot, jēga mirt, ja ķeizars ir liels maita? Līdz kādu dienu ienaidnieks brūk virsū solī raitā, bet cīņā negrib iet neviens, jo ķeizars ir liels maita. Bet kareivis viņš nospļaujas, vai tikai tādēļ, vai tad, lai savu zemi atdod, ka ķeizars ir liels maita. Un atkal cīnās kareivis ar sirdi karstu jaunu, un atkal kalpo ķeizaram ar kaunu, ak, ar kaunu. Līdz atrod viņu kārušos pie zvana stiprā saitē, vējš viņu šūpo skandinot, ka ķeizars ir liels maita. Maita, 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 maita.